varīgi atstājis spēku savā kalnā netiks. Jā. Es jau netikšu. Jā, kā mēs esam savu sīkā. Kas uzskata, ka ja, nu, ja mehānismi loka visu laiku, viņš stingrāk nepaliek. Kādēļ zebra ezers ir zebra ezers? Tādēļ, ka es nezinu kādēļ. Neuzdod stulbs jautājums. Meitene, latviešiem ir tādi dīvaini vārdi, kas beidzās ar us, un tie labākie vārdi esot alus un medus. Un ja saliek kopā divus vārdus alus un medus, tad vēl iznāk vēl labāks dzēriens medalus. Un tie, kas dzīvojuši senos laikos pie zebrus, droši vien ir dzēruši alus kopā ar medus, un tāpēc devuši šo nosaukumu. Tā, es nofilmēju tikko, kā Ingrīda netiek pirmajā kalnā jau. Keep blowing.
esot tagad meža kā dārā, iedomājies. Baļcēdējiem ved mežu. Mēs tik brauksim pa tām risēm, kur būs dupa šitā. Tāpēc es esmu tiksīgi, ja nebūtu man piekabīt. Es stumju kalnā riteni. Pārprats. Oh,
Jā, āboli. Pustinās man ir āboli. Jākā pakaļ? Jāpakaļ. Saki? Stāv apakšā. Davai. Ej tur. Jā. Vēl. Nemūs nevajag, ej. Mēne. Tu kūpēc pamāpēc, tu mājas